Vai Latvijas Nacionālais arhīvs ir izveidojis efektīvu pārvaldības sistēmu, kas nodrošinātu elektronisko dokumentu saņemšanu un uzglabāšanu? To revizijā ir vērtējusi valsts kontrole. Tādēļ uz interviju šorīt mums pievienojas valsts kontrolieris Rolands Irklis. Labrīt. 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 Pieņemā informācija liecina, ka 2015. Gadā valsts kontroles revīzijā tika secināts, ka Latvijas Nacionālā arhīva loma elektronisko dokumentu un uzkrāto datu saglabāšanā un sniegšanā privātpersonām ir apdraudēta, jo dokumenti arhīvā nenonāk un turpina uzkrāties iestāžu informācijas sistēmā. Kā ir 2023. Gadā? Diemžēl tie secinājumi 2023. Gadā nav diezko labāk. Tā situācija joprojām ir bēdīga, un tas īstenībā ir diezgan bīstams. Šobrīd paliek vien bīstamāk. Mēs zinām, ka elektroniskie dokumenti valsts pārvalde eksistē jau faktiski no 2009. Gada, un faktiski to paliek ar vien vairāk. Tātad vien vairāk mēs aizstājam papīru dokumentus ar elektroniskiem dokumentiem, un faktiski šos dokumentus uzkrāt, saglabāt, nākamajām paudzēm ir ārkārtīgi svarīgi, lai nodrošinātu šo informācijas mantojumu nākamajām paudzēm, kas ir svarīgs gan no vēstures apzināšanas viedokļa, gan dažkārt no kaut kādu faktu pierādīšanas viedokļa. Mēs, piemēram, zinām, ka cik svarīgi bija pierādīt faktus saistībā ar īpašumtiesībām, radniecību pēc neatkarības atjaunošanas, piemēram, pierādīt īpašumtiesības. Un līdzīgi šī informācija arī nākotnē var būt noderīga svarīga iedzīvotājiem, un šobrīd tā atbilstoši netiek uzkrāta. Par kādu veidu elektroniskajiem dokumentiem, par kādiem datiem ir runa? Mēs viņus varam iedalīt divās lielās grupās. Viena ir tāda klasiskie elektroniskie dokumenti, teiksim, tur ar e-parakstiem, kādi notiek iestāžu apritē. Un otra svarīga komponente, kurai mēs pievērsāmies īpaši šajā revīzijā, ir valsts informācijas sistēmas. Tātad mums valstī ir dažādas informācijas sistēmas, kā piemēram iedzīvotāju reģistrs, uzņēmumu reģistrs, valsts sociālās apdrošināšanas aģentūrai savu informācijas sistēmu, valsts ieņēmuma dienestam savu. Un šīs informācijas sistēmas arī ir ārkārtīgi svarīgi nodot arhīvam tajā brīdī, kad šī informācija vairs nav aktuāla tām pašām iestādēm, viņas vairs savā darbā šo informāciju neizmanto, bet tad tā ir jānoglabā arhīvā nākamajām paudzēm. Jūs jau minējāt elektroniskie dokumenti jau no 2009. Gada, nu kur vairāk, kur mazāk, plašāk vai netik plaši tika izmantot, bet skaidrs, ka to apjoms reizēm pieaug. Tas nav tā, ka tagad būtu jāņem lapiņas un jākārto, vai jāskenē dokumenti un jākārto. Tie ir jau elektroniski dokumenti. Kur ir problēma? Jūs sakat, 8 gadi pagājuši un nu, nekas labāk nav palicis. Jā, nu liktos ar elektroniskiem dokumentiem vajadzētu būt pat vienkāršāk. Tad elektroniska apmaiņa nav fiziski darbs jāveic, bet, protams, te ir arī savi izaicinājumi. Protams, šī informācija ir jāapstrāda atbilstoši jāsagatavojas pirms iestādēs un tālāk jānodod šim Latvijas Nacionālajam arhīvam. Latvijas Nacionālais arhīvs ir izveidojis speciālu datu bāzi, informācijas sistēmu arī, caur kuru šo visu darīt, bet diemžēl šī informācijas sistēma netiek pienācīgi izmantot. Proti, tikai 29% no iestādēm ir vispār reģistrējušās, lai šo informāciju šādā veidā nodotu. Tā ir viena puse, un otra puse ir arī pats Latvijas Nacionālais arhīvs. Nav šobrīd faktiski gatavs, viņam nav tā kapacitāte šo informāciju pieņemt. Šīs informācijas apstrādē, tā ir sarežģītākajā darbā, lai to izdarītu, šobrīd Nacionālā arhīvā ir nodarbināti tikai 3 darbinieki. 3 darbinieki no 384. Un tas viens no mūsu aicinājumiem ir Nacionālam arhīvam tomēr skatīties uz to, kā esošos darbiniekus pārkvalificēt, apmācīt, sagatavot darbam, lai viņi varētu strādāt ne tikai vēsturiski, kā tas ir darīts ar papīru dokumentiem, bet pāriet uz šo jauno situāciju, ka tik daudz tomēr informācijas ir elektroniski un tā ir jāpieņem un jāapstrādā. Trīs darbinieki, protams, signalizē jau pats par sevi, bet vai ir zināts, cik daudz datu šobrīd tad nav nodots glabāšanā? Diezgan daudz, proti no 110 informācijas sistēmām šobrīd nodots ir tikai 4. Un līdz ar to tas ir milzīgs apjoms, kas nav nodots šobrīd. Un ja mēs tādā veidā turpināsim, vai tas progress, kas bija iecerēts Nacionālā arhīvā, tad netikt nodot šī informācija līdz pat vismaz 35. Gadam. 35. Gadam? Jā, tas ir ārkārtīgi tāls laiks. Nu, tas ir ārkārtīgi tāls, tāpēc arī mūsu ieteikumi dažādi saistībā ar kapacitātes paaugstināšanu, ar metodoloģisko darbu, lai palīdzētu iestādēm šos datus sagatavot, informāciju nodot. Tad ar mūsu ieteikumiem mēs gribam šo procesu pātrināt un nodrošināt to, ka vismaz lielākā daļa tiek nodots jau tuvāko 5 gadu laikā. Jā, nu šī informācija ir diezgan šokējoša un graujoša, bet jūs minējāt, tikai apmēram trešdaļa iestāžu ir noslēgušas līgumu, lai nodot datus, ja? 29% izmanto šo informācijas sistēmu, bet pārējās arī, protams, nodot datus. Bet vai nu dara to manuāli, vai izmantojot e-pastus, vai citus datu nesējus, kas ir daudz neefektīvi. Jautājums, vai šobrīd ir arī tāds skaidrs regulējums no likuma viedokļa, kā iestādēm būtu jāizturas uz saviem datiem un kā būtu jānodod arhīvām, vai tas ir ļoti interpretējams un tas arī novada pie tā, ka katrs apmēram dara, kā grib?
īsti interpretējums tas nav. Iestādēm ir pienākums šos datus nodot. Protams, ir objektīvas grūtības. Dažkārt, ja pretī nav organizācija, kas to ir gatava pieņemt, tad arī ir grūtības. Bet iestādēm ir pienākums un Nacionālajam arhīvam ir pienākums uzraudzīt šīs iestādes. Tātad atgādināt, aicināt, sakot līdzi, vērot, vai šīs iestādes to ir izdarījušas. Gadījumā, ja iestādes nepildu savas funkcijas, tad arī saukt pie administratīvās atbildības. Varbūt stingrāks regulējums būtu tas iegans, kas varētu risināt? Regulējums arī var risināt. Piemēram, mēs zinām, ka ir valsts ieņēmuma dienestā vai citās informācijas sistēmās šos informāciju var iesniegt tikai elektroniski. Nav iespējams izmantot citus kanālus. Bet pirms darīt varbūt šo soli, mūsu aicinājums būtu izvērtēt vispār šo funkcionalitāti šai informācijas sistēmai, jo tā arī diezgan veca. Savulaik tur ieguldīt diezgan daudz līdzekļu, bet ir jāskatās to, vai šī atbilst jaunākajām tendencēm un vai ir ērti tiešām šo informācijas sistēmu šobrīd izmantot, lai šos datus iesniegt. Kas ir interesanti par iestāžu atbildību, arī pats Latvijas Nacionālais arhīvs nav nodevis datus arhīvā, tā kā tam būtu jānotiek. Nu, tas jau pat tādai tīri absurdai situācijai ir pielīdzināma. Jūs minējāt, tātad valsts kontrole ir sagatavojusi virkni dažādu ieteikumu rekomendāciju, kas arhīvam būtu jāīsteno. Pieļaut viena no tā ir, tām varētu būt arhīvam nodot datus arhīvam, bet noteikti arī iepriekšējā revīzijā taču tika doti dažādi ieteikumi un rekomendācijas. Cik lielā mērā tie ir pildīti? Nu, daļai ir pildīti, daļai nav pildīti, tad ir izstrādāts gan šīs metodoloģijas, bet tas, ko mēs redzam, šis darbs iespējams nav bijis pietiekami efektīvs. Tātad, nu, no vienas puses metodoloģija uzrakstīta, bet mēs redzam, ka joprojām iestādēm ir ārkārtīgi daudz jautājumu, kā to darīt. Nacionālajam arhīvam ir ļoti daudz darba atkal konsultēt un skaidrot. Un tas, ko mēs redzētu, ka tā sistēma tomēr uzbūvēta tāda, ka iestādes var pašapkalpoties šajā informācijas sistēmā, tad savā pusē sagatavot datus, iesniegt un Nacionālais arhīvs varētu tos ērtā veidā pieņemt. Ja tur ir joprojām vajadzīgs milzīgs darbs, gan skaidrojot, sagatavojot un apmācot iestādes. Tāpēc arī tās četras tikai informācijas sistēmas šobrīd nodotas arhīvam, ka tas darba apjoms ir ļoti milzīgs un iespaidīgs, neskatoties to, ka to varētu darīt efektīvāk un ātrāk. No tā, ko revidenti ir redzējuši un secinājuši, vai tas varētu būt vairāk tāds izpratnes trūkums, nevēlēšanās, varbūt arhīvam vienkārši finanšu resursu nepietiek. Varbūt tas arī ir naudas badā turēts un līdz ar to, protams, rezultāti nevar būt tik labi. Nu, finanšu jautājums varētu būt viens no jautājumiem, bet vairāk mēs vērstu uzmanību uz šo darbinieku pārkvalifikāciju, jo faktiski darbinieku skaits Nacionāla arhīva ir pietiekami liels. Un šobrīd tikai, kā es minēju, trīs darbinieki ir nodarbināti ar šiem sarežģītākajiem jautājumiem. Mēram 1%. Jā, mazāk par 1%. Mazāk par 1%. Līdz ar to, te būtu jāskatās uz tiešām uz iekšējiem procesiem Nacionālās arhīvas, kā strādā. Un kas bija labi, protams, revīzijas gaitā, tiešām bija liela izprata no Nacionālā arhīva puses. Tā kā tā apņemšanās ir, tie uzdevumi ir noteikti, un mēs tiešām ceram, ka šie ieteikumi arī tiks ieviesti, un mēs tiešām panāksim daudz straujāk progresu, nekā tas bija paredzēts pirms šīs revīzijas. Jā, jācer, ka 2030. Gadā mēs nenāsim par to, ka 23. Gadā mēs runājam, un faktiski nekāda situācija nav uzlabojusies, kādas ir bija salīdzinot ar 15. Gadu. Starp citu, kādu revīziju rezultātus mēs vēl uzzināsim no valsts kontroles tuvākajā laikā? Tuvākajā laikā būs ļoti apjomīga, nozīmīga revīzija saistībā ar onkoloģijas jomu, proti, kā tiek nodrošināts atbalsts onkoloģijas pacientiem, sākot jau no diagnostikas brīža līdz pat zāļu kompensācijas jautājumiem. Tā ir nozīmīga revīzija, un tad vēl arī nozīmīga revīzija par atbildības izvērtēšanu valsts pārvaldē. Proti, mēs savās revīzijās esam konstatējuši, ka šī atbildības izvērtēšana notiek ļoti dažādi, ļoti problemātiski. Mēs pavisam nesen dzirdējām par Rīgas domas skandālu satiksmes departamentā, kad arī tur ir grūtības novērtēt šo amatpersonu atbildību. Tā ka šī būs revīzija tajā tēmā, kādā veidā šie te procesi notiek valsts pārvaldes iestādēs. Pēdējā laikā gan publiskajā telpā ir izskanējis par to, ka iespējams arī valsts kontroles ārkārtīgi tādas stingrās pieejas dēļ amatpersonas vispār izvairās uzņemties atbildību. Arī amatpersonas nevar neuzņemties atbildību. Tas viņiem izriet no likuma, izriet no amata pienākumiem. Līdz ar to tāda iespēja neuzņemties atbildību amatpersonām īsti nav. Un arī nedarīšana vai bezdarbība var būt ar smagām sekām un attiecīgi arī par to var būt jāatbild. Tā kā amatpersonām, jebkurā variantā ir savu pienākumu jāpild godprātīgi un no atbildības izvairīties pavisam nebūs iespējams.